vi cilvēkiem un nākamo kolkoras kopu, tēmu Redzdalīdze, ir atvedis uz Daugavpils festivālu izstādā. Kolkoras kopa 2 ir Batumi Universitātes kolkoras kopa un darbojas viņi no 2012. Gada. Ansambļa pamat repertuārs ir baznīcas dziedājumi un gruzīnu tautas dziesmas. Ansambļa ir sniedzis koncertus vairākās valstīs ārpus Gruzijas, un šovakar mēs esam priecīgi viņus dzirdēt šeit, Daugavpilī. Vai priviecitvojam par ķormai ansambļu Tirini Batumskava Gosudarstinova universiteta imeņi Šota Rustaveļi. Мы приехали из Батуми, привезли наши теплые, горячие души и фольклор. Yeah.
Skolkolas kopu Ūsaviņi, etnogrāfisko ansambli Gabaļis, un mūsu viesis no Īrijas, The Mulligan Family. Welcome on the stage, please. No!
Latviskais ansamblis Vabaļis ir Daugavpils novada Latvijas, kopas vadītājs Artūrs Uškāds. No vienkāršas idejas izveidot Vaboles pagastā folkloras ansambli, balstoties uz sievu dziedātajām dziesmām un zināšanām par sen aizmirstām tradīcijām, rokdarbu prasmēm, latgaliešu ēdienu un dzērienu gatavošanu, dziedniecisko īpašību zināšanām, Vabolē radās nevis folkloras, bet etnogrāfiskais ansamblis ar nosaukumu Vabaļis. Jāpiezīmē, ka šogad 3. Aprīlī un pat Vabaļis svinēja savu 10 gadu jubileju. Aplausi! Tādu jubilāru izpildījumā divas dziesmas, kur tu īsi dzīva puika, i asmu sova mozu dītu. Yeah.
ir populāra mūzikas grupa, kas ir spēlējusi ne tikai Īrijā, Eiropā, citur, bet arī Amerikas Savienotajās valstīs. Tā ir tiešām viena liela ģimene. Viņi visi kopā muzicē un jau 1988. Gadā viņi pirmo reizi muzicēja arī spēlēja Baltijā pie mums. Grupas vadītājs ir Tomas Huligāns.